Ventspilī šoruden mainījusies pašvaldībai piederošo dzīvokļu īres maksta, aizstājot novecojošo kārtību, kas 2007. Gadā apstiprināta ar Ventspils pilsētas sabiedrisko pakalpojumu regulātoru lēmumu. Šādas izmaiņas veiktas, jo līdzšinējā kārtība nenodrošināja izīrētāju reālās izmaksas. Arī dzīvokļu pārvaldīšanas likums un likums par dzīvojamo telpu īri atpaliek no reālās situācijas, kas iestājusies vairumam izvēloties savu daudzdzīvokļu māju renovēt un saņemt tam nepieciešamo kredītu. Maksājums sadādzinājies tikai tiem, kas savu dzīvokli nav privatizējuši. Kā jūs to esat sapratuši? Nevienam īrniekam ar vārnu nevar piespiest atmaksāt kādas remontas, tas var noteikt uz savstarpēju vienošanās pamat. Ja īrnieks ir ar mieru tērēties mājas remontam, siltināšanai, tad vienošanās ieteicams katrā ziņā noformāt rakstveidā, precīzi norādot summu un īres maksas atlaides. Īres maksas mums ir 13 centi pa kvadrātmetru, un tad ir jāvienojas. Mazām mājām maksājumi parasti lielāk, jo tur ir maz cilvēku, un lai sakārtot mazu māju, vajadzīgs vairāk tas maksājums, lai kaut ko izdarītu. Jo lielāk māja, jo vieglāk ir uzkrāt remontdarbiem. Pēc tam, kad spēkā stājās jaunais domas lēmums, šobrīd neprivatizēto dzīvokļu īres maksa Ventspilī pieaugusi par vidēji 24%, jo tiek aprēķināta proporcionāli dzīvokļu platībai. Vēl nesen novecojusi aprēķinu kārtība pieļāva situāciju, kad apsaimniekošanas maksa ir lielāka par pašu dzīvokļu izīrēšanas maksu. Jāsaka, tas, kas peļņas daļa, kas bija noteikta 7. Gadā, vispār nav mainījusies. Viņa ir palikusi līdzinājā apjomā. Ir tie paši 13 centi, kas bija noteikti 7. Gadā, ko regulātors noteica to pašu. Tas pats ir noteikts arī tagad. Un apsaimniekošanas daļa? Ot, apsaimniekošanas daļa tā ir tā daļa, ko dzīvokļu īpašnieku kopsapulcs nolemj, lai veikt mājā kaut kādas uzlabojumus. Vai taisīt kāpiņu talpā remonts, jumtu nomaiņas vai vienalga kādas citas darbības, kas ir vajadzīgas kopīpašuma sakārtošanai. Kā zināms, apsaimniekošanas maksa nosaka dzīvokļu īpašnieku kopsapulcē, un pašvaldībai piederošajiem dzīvokļiem šobrīd tikšot piemērot arī peļņa, kas tūdaļ pat atgriezīsies visai sliktās kvalitātes daudzdzīvokļu dama logu, durju, grīdu nomaiņai un kāpņu telpu remontiem. Uz doto brīdi ir aprēķinājuši pie šīs maksas, kas tagad ir noteikta, kad 4 gadu laikā varētu uz gāzplītiem rindu pazust un 7 gadu līdz 8 gadu laikā uz logiem un durvīm. Kādas tiesības ir īrniekam iet un jautāt, viņš grib plīti, ja viņam ir grīda slikta? Kā to var praktiski izdarīt? Praktiski ir jāgriežas eksploatācijas daļā uz jau 8, pārventē ir Talas ielā 1. Jāpasarunā ar meistru laiks, kad aiziet apsekot konkrēti dzīvoklī. Dzīvoklī uz vietas tiek sastādīts akts. Pārbaudīt ar gāzniekiem ir bišķi savādāk, ja gāzplītes bojā, tad tur arī no gāzkantora ir cilvēks piedalās, ja tiek sastādīts akts, un ja tiek atzīts, ka tas logs gāzplīte vai durs ir bojāts, tad tiek uzņemts rinda uz nomaiņu. Jūs minējāt, ka tās rindas varētu tagad sākt kustēties ātrāk. Kāpēc? Tāpēc, ka tagad lielu daļu tā nauda, kam būtu jāsaņem no īres maksas, tika novirzīts apsaimniekošanas maksas dotācijai. Ventspilī neprivatizēta dzīvokļu uzturēšanas maksa ir 13 eiro centi par kvadrātmetru, bet apsaimniekošanas maksa nosaka katra māja individuāli. Zinot iedzīvotāju maksātspēju, sociālo pakalpojumu dienests Ventspilī jau laicīgi izveidojas jaunu pabalstu veidu, piešķirot 20% dotāciju vienai personai par 27 kvadrātmetriem dzīvoklī. Turpmāk šis pabalsts tiks iesniegums par šī pabalsta piešķiršanu tiks rakstīts kārtojot attiecīgi trūcīgā vai maznodrošinātā status uz nākošo 3 vai 6 mēnešiem. Jaunais sociālais pabalsts Ventspilī attieksies uz maznodrošinātajiem, kā arī uz tiem pensionāriem un invalīdiem, kuri ienākumu nepārsniec 257 eiro un 82 centus mēnesī. Un to saņemt varēs tikai Ventspils pilsētā deklarētajai iedzīvotāji. Darba spējīgām personām ir uz 3 mēnešiem. Pensionāriem ir trūcīgais status ir uz 6 mēnešiem, maznodrošinātais status ir uz gadu. Pabalsta apjoms neprivatizētajiem dzīvokļiem tiks aprēķināts ar izvērtējot dzīvokļa lielumu un tiks izmaksāts par aizvadīto mēnesi. Gonda Pūrniec, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.